Saeimas nams ir tehniski sliktā stāvoklī un daļa tā telpa atļauts izmantot neilgākā līdz 2027. Gada beigām. Metu konkursā piedalījās 6 pretendenti, piedāvājot savu redzējumu, kā nākotnē vajadzētu izskatīties parlamenta galvenajai ēkai. Varbūt, ka mēs gadījām varbūt tāds vēl radikālāks un tāds inovatīvāks risinājums, bet mums ir jāatcerās, ka ēka ir arī valsts nozīmes arhitektūras piemineklis. Un, protams, ka ir ļoti daudz lietas, ko mēs šajā ēkā nevaram ieviest. Un, kas ir ļoti būtisks, ko es gribētu uzsvērt, Saeimas darba nodrošināšanai ir ļoti daudz dažādi, teiksim, noteikumi, ierobežojumi un tādas finesses, kuras ir jāņem vērā. Metu konkursā uzvarēja RT arhitekti un palasta arhitekts piedāvājums. Viņi rosina Saeimas ēku padarīt gaišāku un arī citādāku izkārtojumu sēžu zālē. Tā jau nav glēzuma, ko pie sienas piekara, tas ir jāuztais līdz galam. Nu, tad jau redzēs tālāk jau sarunas par to, kā to visu novest līdz jēgpilnam projektam un uzbūvēt, lai tad būtu tai noteiktajā termiņā jauna ēka un tad būs uzvara. Šis projekts, manuprāt, atrisina uzstādītos jautājumus, saglabājot, radot jaunu pievienoto vērtību kultūras piemineklim. Respektīvi ir atrisināti funkcionālie, estētiskie un drošības uzdevumi. Tuvāko divu gadu laikā jāveic projektēšanas darbi, lai sāktu ēkas atjaunošanu. Saeimas nams uz atjaunošanas laika ir nodots valsts nekustamo īpašumu pāraudzībā. Mēs, valsts nekustamo īpašumi, uzsāksim darbu pie ēkas atjaunošanas plāniem un arī pie būvprojektu izstrādes. Un pēc būvprojektu izstrādes tad ķersimies klāt pie būvniecības darbiem. Saeimas nama atjaunošanas laikā daļa parlamenta tiks pārcelt uz citām telpām – uz Latvijas Bankas ēku Valdemāra ielā. Saeimas nama pārbūves gaitā būs jāuzlabo ēkas energoefektivitāte un jāievieš mūsdienīgi vidus pieejamības risinājumi, ievērojot universālā dizaina principus, kā arī jāpaplašina publiskā telpa. Nozīmīgas ēkas tehniskās problēmas pat labam saistās ar hidroizolācijas trūkumu, konstrukcijas stiprību un novecojušām inženieru komunikācijām. Būtiskākie kapitāla ieguldījumi būs nepieciešami, lai ierīkotu pamatu hidroizolāciju, pastiprinātu pamatus un pārsegumus un atjaunotu inženieru tīklus. Madara Līcietuģis, Jakubāns, Latvijas televīzija.